Esiet sveicināti slavēšanas dziesmu vakarā. Šovakar mēs esam ļoti īpašā sastāvā, jo ar mums kopā ir mūsu jaunākie jaunieši. Un tātad mūziķu komandā būsim Māris, Mārtiņš, Jonatāns, Adriāns, Elizabete un Edija. Tāpat ar mums kopā ir arī video operatori Agris, Oskars, Jānis un arī pie skaņupults, Viesturs un Miķelis. Kā jūs domājat, vai ar to pietiek? Kad Daniela trīs draugi bija uguns ceplī, apkārtējie pamanīja, ka starp viņiem ir vēl kāds, kāda dievišķa būtne, Jēzus Kristus. Un tā ir mūsu ilgošanās, lai skatoties uz mums, lai klausoties dziesmās, jūs ieraudzītu starp mums Jēzu Kristu, sadzirdētu viņu un piedzīvotu. Un tāpēc es aicinu noliekt galvas lūkšanā un ieaicināsim mūsu visdārgāko draugu Jēzu mūsu vidū. Mīļais Jēzu, mēs lūdzam, lai mēs tevi varētu šajā vakarā redzēt, lai mēs tevi varētu dzirdēt un lai mēs tevi varētu sastapt. Tavā vārdā. Amen. Dievs tev jauno dienu to, vai redzi, kā viņš tevi mīl, kā viņš liek saulē tevi sasildīt, vai redzi, viņa tevi srūp. Dievs ir labs un tāds, viņš paliks vienu mār, nav nekā, kas spētu viņu izmainīt. Jēzus nekad tevi vienu neatstāls, tevi, kuru viņš tik ļoti mīl. Dievs tev jaunu dienu dod, vai redzi, kā viņš tevi mīl, kā viņš liek saulē tevi sasildīt, vai redzi, viņam tevi strūp. Dievs ir labs un tāds, viņš paliks vienu mār, nav nekā, kas spētu viņu izmainīt. Jēzus nekad tevi vienu neatstās, tevi, kuru viņš tik ļoti mīl. Dievs ir labs un tāds, viņš paliks vienu mār, nav nekā, kas spētu viņu izmainīt. Jēzus nekad tevi vienu neatstās, tevi, kuru viņš tik ļoti mīl. Habakuka grāmatā, 3. Nodaļā, no 17. Līdz 19. Pantam. Ja vīģes koks arī neziedēs, un vīna kokam nebūs ogu, un ja nepiepildās arī cerības, kādas bija liktas uz eļas kokiem, un arī tīrumi nesniedz nekādu barību, vai, ja savam sīklop pulkam tu liktu izust no aplokiem, un kūtīs arī vairs nebūtu neviena lielopa, tad es tomēr gribu gavilēt savam kungam un likt skaļi izpausties savam priekam par savu glābēju, savu dievu. Jo dievs tas kungs ir mans spēks un darīs manas kājas vieglas kā kalnu kazai, un pāri maniem augstumiem rādīs man ceļu un vadīs mani.
Jēzu, ak, cik jauki skan tavs vārds, Jēzu, jo tu vienmēr pie manis nāc, ak, Jēzu, es lūdzu veido mani pats, jo tev vienam es tiešām uzticos. Jēzu, tu par sevi aizmirsti, Jēzu, tu pirmais mani mīlēji, ak, Jēzu, no dubļiem mani izcevi, un tev vienam es tiešām uzticos. Jēzu, drīz tu nāksi godībā, Jēzu, pie tevis eju lūkšanā, ak, Jēzu, par draugiem lūdzu dedzībā, lai tev vienam piebeidzot uzticās. Godiniet. Tāds aicinājums ir nākamajā dziesmā. Un droši vien jautājums ir arī saistībā ar to, par ko jūs esat Dievam pateicīgi, par ko jūs gribat viņu godināt, ko viņš labi jums ir darījis, ko devis? Viņš nomira pie krusta mūsu dēļ, un viņš arī mums katru dienu palīdz izvērīties no sliktām lietām, un arī viņš palīdz un pasargā mūs no citiem negadījumiem vai kaut kā, kas mums pašiem nodara pāri. Elizabet, par ko tu esi pateicīga? Es esmu pateicīga, kad viņš man devis ģimeni un arī mums draugus, un kad viņš nomira mums Golgatas krustā. Paldies. Jā, jau bērni savā jaunumā ir sapratuši svarīgās lietas un ir Dievam pateicīgi. Tad cik daudz pateicību vairāk esam sakrājuši mēs, visi, kas klausāmies, droši vien dubultīgi un desmitkārtīgi, tāpēc pagodināsim Dievu un pateiksimies Viņam. Dziesma ar
nosaukumu, kurā ietvert arī lūkšana, māci man ticēt, kungs. Šī dziesma cauri paaudžu paaudzēm, un katram savs stāsts, katram sava lūkšana. Un, Māri, es vēlos pajautāt tev, ko tu piedzīvo šajā dziesmā un ko tu vari tajā saskatīt jaunu priekš sevis. Vispirms es domāju, ka tā ir viena no, ja ne pašām skaistākajām, tad viena no ļoti, ļoti skaistām kokļu skaņu dziesmām. Tā ir ļoti piemērota šim vakaram, kad šeit ir bērni. Ļoti piemērota ar šo noskaņu, ar šiem vārdiem, kas šajā dziesmā. Kā bērns tev pieglaužos un droši paļaujos. Es domāju, ka mēs katrs esam piedzīvojuši šo brīnišķīgo brīdi, kad mēs bez jebkādiem aizspriedumiem varam izjust Dieva klātbūtni un to, cik brīnišķīgi ir viņam paļauties. Cik brīnišķīgi tad, kad mēs sajūtam, ka mēs it kā piekļaujamies viņam un mēs izjūtam, ka viņš mūs mīl. Nu, un laikam, jā, laikam šie brīži ir tie, kuru dēļ ir vērts ticēt, ir vērts lūgt, un tie ir tie brīži, laikam, kad tādi īpaši notikumi mūsu dzīvē var sākties. Taptu pilnīgi gatavu,
nākamās dziesmas nosaukums ir Man telefons ir pieejams. Bērni, es gribu jautāt jums, vai jūs savus telefonus esat izslēguši? Jā. Jum, dažiem nav līdz, tas ir arī labi. Bet es gribēju pajautāt, kā jums ir? Vai jums daudz laika sanāk pavadīt telefonā? Vai nepārāk? Nepārāk. Jūs man iepriekš teicāt, ka daudziem no jums ir tā saucamie podziņu telefoni, un tur to iespēju nav tik daudz. Bet es saprotu, ka nākamā dziesma nav par tiem telefoniem, kas mums ir kabatās, bet gribu pajautāt Elizabetei, par kādu telefonu šajā dziesmā ir runa un kā mēs to varam lietot un cik bieži mēs to varam lietot? Tā ir lūkšana un tur vajag pielūgt Dievu un cik bieži arī pielūdz, tik bieži arī Dievs atbildēs un viņš visu laiku cels klausuli uz mūsu lūkšanām. Cik brīnišķīgi. Un es domāju, ka ja mēs lūkšanā pavadītu tik daudz laika, cik mēs pavadām telefonos, kas mums ir kabatās, tad man šķiet nebūtu neviena cilvēka, kurš būtu palicis bez dievatziņas. Kas nemitīgi notiek mūsu prātos. Kā tās domas baltas padarīt, kā tās tīras saglabāt? Un droši vien šī atbilde jums izskanēs caur Jonatāna balsi otrajā pantā, kā ir iespējams mūsu domas saglabāt Dievam tīkamas un labas. Jā, bez viņa mēs nevaram. No, yeah.
Dievs visu zemi savās rokās tur. Es nezinu, kas ir tas lielākais un īpašākais, ko jūs savās rokās esat turējuši. Es arī nezinu, cik smagus kilogramus jūs jau esat uztrenējušies pacelt. Bet man šķiet, ka tas, ko jūs katrs dziedāsiet šajos pantos, ko Dievs tur savās rokās, nu, to laikam tā īsti pilnībā mēs neviens nespējam. To var vienīgi Dievs. Dievs visu zemi savās, rokās tur Dievs visu zemi savās, rokās tur Dievs visu zemi savās, rokās tur Dievs visu zemi. Bija laikam, kad es tev pajautāju, par kuru dziesmu tev būtu kaut kas sirdī, ko pateikt. Man liekas, atbildi nāca dažu sekunžu laikā skaita svētības. Un tāpēc, jā, kāpēc šī dziesma ir īpaša un vai tu skaiti svētības un vai mums būtu jāskaita svētības? Jā, es skaitu un tāpēc šīs dziesmas nosākums liekas... Tik precīzi. Šeit man ir tāds blociņš rozā, ko man kaut kad mamma uzdāvināja. Es domāju, ko es viņā rakstīšu. Un tad es izlasīju tādu grāmatu tūkstoši pateicības. Un es atceros, ka tur bija aicinājums rakstīt tūkstots lietas, par ko es esmu pateicīga. Un man likās, tas vispār nav iespējams. Un es sāku kaut kad laikam, es diemžēl šeit nerakstu datumus, bet es sāku man šķiet kaut kad... Pavasarī, jo mana otrā pateicība šeit ir rakstīta plūmju brīnumainā ziedēšana, kas droši vien bija pavasarī. Un tagad, es neatceros, laikam vakardien rakstīju pēdējo, man ir 919. Un īstenībā tas
ļoti, ļoti, kad tu to sāc darīt, tu pēc tā vairs nevar, un es cenšos katru dienu to rakstīt un skaitīt svētības, un viņas ir ļoti daudz, man tik žēl, ka man šajā blociņā nepietiks 1000 vietas, bet es plānoju iegādāties jaunu un turpināt to darīt droši vien pāri 1000, un es iesaku jums to darīt īpaši šajā laikā, kad varbūt ir bēdīgāk, varbūt ir vientuļāk, tiešām skaitīt vismazākās lietas un ieraudzīt, ka tās mums nav tik mazas. Kad pār dzīves bangām tiec nu mētāt sviest, kad tev šaubas māc un šķiet, ka zaudēts viss, skaitīt daudzās svētības pa vienai vien, un tu būsi pārsteigts, kur es darījis. Skaiti svētības pa vienai vien, skaiti un redzi, kur es darījis. Skaiti svētības tik pa vienai vien, un tu būsi pārsteigts, kur es darījis. Būs tev pārbaudījums priekšā liels vaimas, nebīsties, jo pārī visam Dievā gars. Skaiti svētības, tad Dievā eņģeļi mierinās un mērķis, kas tiek palīdzēs. Skaiti svētības pa vienai vien, skaiti un redzi, ko Dievs darījis. Skaiti svētības tik pa vienai vien, un tu būsi pārsteigts, ko Dievs darījis. Amen. Jēzu, ko var dot? Šī dziesma droši vien bija viena no pirmajām kristiešu dziesmām, ko es iemācījos. Tā skanēja jau pirms vairāk nekā 15 gadiem mūsu jauniešu vidū, kad arī es pirmoreiz ienācu Dievnamā. Un līdz pat šai dienai šī dziesma mani nekad neatstāja vienaldzīgu un vienmēr to dziedot. Man ir karsta vēlēšanās visu savu dzīvi, visu, kas es esmu un kas es varu būt, atdot Dievu rokās, un lai viņš man dzīvi izvērš par godu sev. Slava tam, kungam mīlošam.
kas izteicams nav, ko sirds manā jūt. Savu pateicību, kungs, es pienesu tev. Man šķiet, ka šis ir sarežģīts laiks. Visādā ziņā mēs redzam, ka cilvēki ir noskumuši, un kaut kur mēs arī redzam, ka cilvēki kļūst neiecietīgāki viens pret otru. Un nākamā dziesma saucās Ej apgaismot pasauli, un es aicinu jūs ieklausīties tajos vārdos, kas izskan piedziedājumā, kādus cilvēkus Dievs mūs aicina uzmeklēt, kam šajā laikā ir vajadzīga palīdzība. Jo Dievs ir teicis, ka mēs esam pasaules gaišums. Un es ticu, ka viņš var iedot, gan ko mums pasacīt kādam cilvēkam, gan kad atgādināt, kad piezvanīt, varbūt nosūtīt kādu mans dāviniņu šajā laikā. Jā, padomāsim katrs šajā dziesmas laikā, kā mēs šajā mazliet tumšajā laikā, izaicinošajā laikā varam būt par svētību kādam un nest gaismu. Sorry, God has
Nākamā dziesma ir ar nosaukumu Pēc Dieva valstības. Un tie ir Jēzus vārdi no Kalna Svētrunas. Dzenieties pa priekšu pēc Dieva valstības. Un es gribu jautāt mūsu jauniešiem, ko jūsuprāt nozīmē dzīties pa priekšu pēc Dieva valstības? Es domāju, tas nozīmē pildīt, ko Dievs saka, jo tas mums pašiem arī nodara. Piemēram, nemalot. Otram ir bēdīgi, ka viņš uzzina, ka tu esi pateicis melus. Un, piemēram, lai tiktu debes valstībā, tev jāizpild to tie noteikumi, kas tev pašam arī palīdz. Un līdz ar to cilvēkiem arī tas pašiem palīdz, un tad viņi arī, tas ir bonus, kā tikt debes valstībā. Jā, droši vien. Arī šī dziesma, jo tā ir lūkšana, atklāja arī to, ka bez viņa palīdzības mēs to paši nevarēsim, bet kopā ar viņu visas lietas iespējamas. Nākamā dziesma Teic to kungu ir īpaši mīļa Adriānam, Jonatānam. Jūs šo dziesmu esat, man liekas, daudz dziedājuši. Jūs protat viņu izpildīt arī pat bez mūsu pārējo palīdzības. Adriāns tad ir pie klavierēm, Jonatāns tad ir solists. Bet šajā reizē mums ļoti gribas kopā ar jums. Un pajautāšu Adriānam, kāpēc šī dziesma ir tik iemīļota un par ko tā stāsta? Kad saulaust jauna diena sāks, lai atkal tava dziesma skan. Šajā dziesmā runā par to, ka tu pamodies, ja piedzimsti, un tad tev Dievs iedod misiju. Tev ir jāapstās par mani šajā pasaulē. Un šī dziesma mums atgādina, ka tā ir mūsu misija un mums tas ir jādara. Cik iedvesmojoši! Paldies par šādu uzaicinājumu. Es domāju, vienaldzīgs ir nav. Ne šeit, nedz arī tiem, kas ir pie ekrāniem. Adriāna, mēs kopā ar tevi
gribam šo misiju piepildīt, lai Dievs mums palīdz. Brīdis, kad nakts tumsu pārtrauc rītausma. Un ir tik skaists tas brīdis, kad arī mūsu dzīves tādā ēnainā brīdī un posmā, kas ir satumsis, varbūt cerības maz un izredžu nav, bet tas brīdis, kad Dievs no debesu pagalmiem sūta jaunu gaismas staru, varbūt pirmo gaismas staru, un Dieva gars mūsu sirdī saka, es esmu ar tevi, es būšu kopā ar tevi, gaisma aust, cerība lai pamostās, un tumsu atkal nomainīs gaismu un būs atkal labi. Tavs vārds ir kā gaisma ceļā man, tumsā dziļā gaim liek bēgt. Tavs vārds ir kā gaisma,
esmu nobijās un šķiet, ka pazudīs, tad tomēr tu esi līdzās man. Es nebaidos nekā, ja tu esi tuvumā, lūdzu paliec vienumā. Uzticīgs vienmēr. Šie laikam ir tie vārdi, kurus es gribētu, lai Dievs par mani sacītu. Bet viņa uzticībā es varu smelt spēku. Es zinu arī mūsu jaunajiem jauniešiem ir sirdī iekritusi šī dziesma. Jonatāna, es gribu pajautāt tev, kas šajā dziesmā ir tik īpašs un kas ir tik uzrunājošs. Es atceros, ka pēc tās pirmās nometnes, ceļa meklētāja nometnes, kad mēs visi atkal pēc vasaras sanācām kopā Dievnamā, es nevaru aizmirst, kā jūs šo dziesmu dziedājāt un tur ar rokām un ar visu sirdi un likās, ka jūs, ka jums vēl ir tik daudz iekšā palicis, ka jūs ar tādu aizrautību šo dziesmu dziedājāt. Jonatāna, kas šajā dziesmā ir tik īpaši? Pirmkārt, tāpēc, ka viņa ir tāda ar tādiem vārdiem, tādiem, kas ļoti īpaši, un tas nozīmē, ka Dievs tev palīdzēs pat, ja būs tumsa un nelēmes. Un viņš ir devis tev dzīvību. Viņš liek tev spīdēt kā gaismai tumsā. Visa plašā pasaulē ir dzīvā Dieva rokās, ka mājas gan šai svešumā es zinu, viņš mūs sargās. Kad es acis aizveru, es viņu līdzās sajūtu. Pat, ja tu samaldītos vai visu zaudētu, viņš vādā, viņš kādā, viņš mīl un pazīst. Tāpēc iedāšu tev, labais Dievs, tu esi cienīgs. Gribu kalpot tev un palikt uzticīt. Mans Dievs, mans draugs.
Dievs mūs arī tieši tagad redz? Jā, noteikti. Viņš mums redz un arī citreiz tas mums palīdz, ka mums redz. Piemēram, ja tu izdomā kaut ko slikti izdarīt, tad tu saproti, Dievs tevi redz, pats Dievs, ja? Un tad tu apturi savu tā kā to slikto domu, jeb ideju, un tu sāc kaut ko darīt labāk. Tas nav arī tā, ka ir jābaidās no Dieva, bet vienkārši tā kā jāklausa viņam. Un ka viņš vienmēr tevi redzēs un viņš skatīsies, lai tu darītu labi. Droši vien atceroties, ka Dievs mūs redz, gribas viņa dēļ censties un gribas darīt tā, lai viņam ir smaids un viņam prieks. Par saviem bērniem. Tavas sirds
grāmatā Laikmetu ilgas ir šāds brīnišķīgs iedrošinājums. Debesis mums var būt ļoti tuvu pat ikdienas gaitās. Debesu galma eņģeļi pavadīs to ļaužu soļus, kas visas lietas dara saskaņā ar Dievu pavēli. Es ilgojos